Līdz šim autobusa biļete braucienā no Grobiņas uz Liepāju maksāja 80 centus, bet tagad 90. Savukārt, braucot tālāk līdz Iļģiem, biļete maksā 1 eiro, bet līdz galapunktam Dubiņos 1,20 €. Ņemot vērā, ka pa ceļam uz Grobiņu autobusu pietur citā vietā, cimdenieku iedzīvotājiem līdz pieturai jāiet manāmi garāks gabals. Vēl pasažierus neapmierina tas, ka biļetes iegāde ir tikai pie šoferiem, kas kavē autobusa ierašanās un atiešanas laiku. Nu, lielākā sāpe tā, ka mēs esam faktiski, nu, kā to tā labāk pateikt, mēs esam savā tajā transporta attīstībā, mēs bijām tā kā 21. Gadsimta sākumā. Nu, patreiz mēs esam tikuši apakaļ uz 20. Gadsimta 60. Gadiem. Kāpēc man stundu agrāk ir jābrauc uz darbu, lai es laicīgi tiktu darbā? Kadreiz iekāp, izspied savu taloniņu un sēdās vietā. Tagad, kamēr šoferis visu to noorganizē, tiekmēr jau... Laiks paiet. Mīgi. Es tagad veselu stundu stāvēju Liepājā. Pieturās autobusu saraks nav, šoferim nav, internetā nav. Ļoti šokā es esmu. Es tagad nezinu, es iešu atpakaļ, man jābrauc uz Liepāju, vai šeit ir, vai nav autobusu, vai es nezinu. Nav labi. Nu, kas zirgu pirksim? Ratiem brauksim uz Grobiņu? Nu, bija tā cimdenieka tā pati šokā. Es satiku sievieti pieturā, tā teica, atbrauc uz Liepāju, 3 stundas gaida, lai tiktu atpakaļ uz cimdeniekiem. Iepriekš minētās izmaiņas saistītas ar faktu, ka autobusu Liepāja Grobiņu pārņem autotransporta direkcija. Tā informē, ka tagad iedzīvotājiem esot iespēja iegādāties abonementa biļetes Liepājā, kuršu laukumā esošajā picērijā, autoostā un kaut kur Grobiņā. Sākotnēji katrā autobusā bija paredzēts konduktors, taču Liepājas autobusu parks šādu iespēju nenodrošina. Šobrīd pastāv cerība ieviest elektroniskās biļetes, taču pagaidām nav zināms, kad to izdarīs. Elektroniskā formātā, kas būtu visā ātrākais veids. Kādā varētu gan samaksāt par braucienu, gan arī nodrošināt visprecīzāko uzskaitu. Pārvedātājs šobrīd tikai vērtē, kā to tehniski nodrošināt. Mēs no savas puses esam teikuši, ka mēs sagaidām, kādas varētu būt šīs izmaksas, lai šis pakalpojums tiktu ieviests, vēl joprojām neesam saņēmuši. Nākamnedēļ vismaz 3 dienas no vietas autotransporta direkcijas pārstāvī izbrauks maršrutu Liepāja Grobiņa tieši rīta reisos, lai konstatētu, kādus uzlabojumus nepieciešams veikt un fiksē šoferu iekļaušanos noteiktajos laikos. Anna Jakštaigars, Breč TV, Kurzemē.